Sveiciens visiem! Šis ir Rīgas apkaimju alianses otrais podcasts par Eiropas parlamenta vēlēšanām. Un mani sauc Māris Jansons. Un šeit studijā mums ir Toms Mols no Jaunajām apkaimnes biedrības un Daniels Zeltiņš no kustības. Mēs esam kopā EU Latvija, kas ļoti daudz zina un stāsta par Eiropas Savienību. Un mūsu mērķis šodien ir parunāt tā vēl konkrētāk par to, kādas lietas ietekmē Rīgu. Eiropas parlamenta darbs, cik ļoti viņš ir cieši saistīts patiesībā ar to, kas notiek šeit. Un ir daudzas lietas, kuras mēs nezinām, kad tiek nolēmts Eiropas līmenī, bet patiesībā ir. Un tāpēc iet uz vēlēšanām ir ļoti svarīgi, un jūsu balss tur ir ļoti svarīga. Un es sākšu ar pirmo jautājumu Tomam un gribu pajautāt, kāda tev ir numur 1 motivācija, kāpēc te uz Eiropas parlamenta vēlēšanām? Es prezumēju, ka tu esi apkaimju aktīvists. Jā, prezumēju pareizi. Un tā doma man ir līdzīga, ka uz pašvaldības vai valsts vēlēšanām. Tā ka es neesmu kāda viena vai vairāku kādu politisko spēku varbūt fans vai kaislīgs atbalstītājs, bet es skatos uz to savu virsmērķi, ka es vēlos, lai Latvija plaukst, attīstās, lai man pašam no tā ir labāk, ka Latvijā ir labāk. Un tad katras tās vēlēšanas, vai šajā gadījumā Eiropas vēlēšanas, tas man ir tāds, pie tā šaha laukumiņa vēl viens gājiens, kā man to manu apkārtni virzīt uz to labo pusi. Un tad tā es arī skatos uz tām vēlēšanām, ka šis ir vēl viena iespēja man kaut kā nedaudz ar to savu pilienu virzīt tajā pareizajā virzienā. Un otra motivācija ir es skatos uz tiem cilvēkiem kā personībām no diviem aspektiem, kas grasās pārstāvēt mani Eiropā. Viens aspekts ir vienkārši vērtības, vai viņi pārstāv līdzīgas vērtības, kas ir pieņemamas man. Un, ja es esmu redzējis cilvēkus, kas pārstāv pilnīgi dramatiski pretējas vērtības un liekas, ka viņiem tur nav jābūt, tad mans pienākums ir iet un kaut ko mainīt. Un otrs aspekts ir viņu tāda, kā es vērtēju, profesionāla kompetence, vai viņi vispār var tur iet un kaut ko panākt. Tie ir divi tādi filtri. Un tad, kopumā, tās ir manas motivācijas iet un ķeksēt un svītrot. Bet, es uzreiz sajūtu tevi tādu optimistu. Un es pats personīgi pēdējā laikā skatos, kas notiek pasaulē. Man piezogas tāds pesimisms. Un es vairāk domāju, ne šis ir tā kā mums ir jācīnās pret to tumsu, kas nāk. Un, kā lai saka, mēs nevaram padoties bez kaujas, un šī ir mana tāda lielākā runga, kāda man būs šajā gadā. Ja? Un tāpēc man ir jāizmanto. Tas ir tāds drusciņš pretējs, bet arī es līdzīgi kā tu skatos uz to, kādu karēju es gribu tur, ja? Kas cīnīsies par manām vērtībām. Man liekas, ka ļoti labi, ka tu pieminēji vērtības. Es tieši caur šo prizmu redzu daudzas lietas mūsdienās, ka aiz visām tām lielām vārdu apmaiņām un strīdēm apakšā ir kaut kādas vērtības, un ja ir iespēja ieraudzīt tās, tad pēkšņi daudz kas kļūst skaidrāks. Un līdzīgi, man liekas, arī ar to, ka Eiropas parlamenta lēmumi izrādās ir daudz tādi, kā lai saka, saistītāk nekā mums liekas ar to, kas notiek Rīgā. Un es ticu tam, ka daudz cilvēku es jau īsti nesaprotu, kā Rīgas doma strādā. Un es, kurš ir Rīgas aktīvists, arī pat es nezinu arī pilnīgi viss, kas tur notiek. Un es zinu, ka lielākā daļa deputātu nezinu, kā viss tā lielā mašinērija strādā. Viņi zina varbūt kaut kādu savu atbildības sfēru labi. Un līdz ar to tad ir vēl valdība. Un tad tur augšā ir Eiropas parlaments. Un tajā pašā laikā mēs iepriekšējā podkāstā noskaidrojam, ka 70–80% Latvijas valdības lēmumi jau viņiem nāks iekļauties kaut kādā rāmī, ko Eiropa ir pieņēmusi, un tur Eiropas parlaments ir ļoti tāds svarīgs. Wow, un tad es domāju, kā lai visā tādā norientējās, pie kā lai pieturās, ja, un beigās, lai
kā lai mēs tā kā nododam to vēsti, ka tas jūs ietekmēs, varbūt tas neietekmēs nākamgad, bet tas ietekmēs, no tā būs atkarīgs, kādas būs prasības, piemēram, jūsu mājas apkurs jaunai sistēmai, vai kāds būs, vai būs atkritumu šķirošana, cik detalizēta būs un cik par to būs jāmaksā. Daniel, kāda tev šķiet, bez tā, ko mēs minējam, varbūt ir vēl kaut kāda tāda joma, kur tā kā Eiropas Savienība nolim un tas reāli ietekmē tādā pilsētas apkaimes līmenī? Noteikti tas ir transports un mobilitāte. Man liekas, Rīga. Mēs dzīvojam vairāk kā 700,000 lobo, varbūt tās iedzīvotāju, mobilitāte un transports noteikti galvaspilsētā un sasaistē ar reģioniem arī noteikti ir savienojums ar Rīgu nozīmīgs, un tam ir arī, tā teikt, dienas kārtībā Eiropas parlamentā, tam ir liels svars. Zaļais kurs, mēs iepriekšējā podkāstā daudz par to runājām, bet patiesībā sakot, tas lielā mērā arī ietekmē par to, kādā pilsētvidē. Ja uz šo vārdu gribētos izcelt un uzsvērt, kādā mēs dzīvojam, cik mēs dzīvojam sakārtotā pilsētvidē un zaļā pilsētvidē. Un mēs redzam to, ka Rīgas iedzīvotāji nav kļuvuši lepnāki vai tā teikt, izvēlīgāki, bet viņi grib dzīvot sakārtotā, mierīgā, klusā pilsētvidē, kur viņi var droši palaist savus bērnus uz skolu un varētu vēl saukt daudz citus iemeslus, bet tam ir nepieciešama sakārtota vide. Un zaļa vide. Man liekas, ka zaļais kurs tur ir divas lielas sadaļas. Viena ir transports, jo tas ir saistīts ar CO2 izmešu samazinājumu, un otra ir tieši tas zaļāk, klusāk un ekoloģiskāk. Un šī sadaļa parunājam par transportu. Man ir tāds priekšstats, ka Rīga vispār ļoti daudz naudas saņem no Eiropas Savienības. Es zinu, ka ir metrobus, tad ir tramvaja līnija pagarināšana. Tad arī ir daudzi transporta, tie pārvadi. Vai tev ir kaut kāda tāda aptuvena ideja, cik Latvija vai Rīga ir saņēmusi beidzamajos 5 vai beidzamajos 7 gados, kas bija Eiropas parlamenta lielais budžeta ietvers? Viens no tādiem, tā teikt, jāsaka tā, ka 20 gados mēs esam saņēmuši ārkārtīgi lielu finansējumu. Un es tā gribu precīzi būt datos, lai nav tā, ka es pasaku, ka ir vairāk un patiesībā ir mazāk. Un tajos 20 gados Eiropas investīcijās ir saņemti vairāk kā 18 miljārdi dažādos veidos, bet tās nav tikai transporta jomā, tie ir vairāki, jāsaka, gan miljoni transporta jomas zaļināšanā dažādos projektos. Un, kā piemēru varētu noteikti minēt 300,000 jaunu un modernizētu publiskā transporta lietotāju gadā ir tas, ar ko, ja tā teikt, šis finansējums ir sasniedzis, tā teikt, šos te iedzīvotājus. Un mēs redzam to, ka Rīgā arvien vairāk ienāk jaunākas paudzes sabiedriskais transports. Man liekas, gada sākumā parādījās, bija lielie sali un bargā ziema, un visiem bija, kā tad būs tie elektroautobusi. Viņi ir parādījušies, un viņi, man liekas, arī veiksmīgi darbojās, tāpat kā citās pašvaldībās. Un tie, patiesībā sakot, tur noteikti ir svarīgi piebilst to, ka tas ir arī Rīgas pašvaldības finansējums un Rīgas iedzīvotāja nauda, bet lielā mērā, lai tādus lielus infrastruktūras un transporta jautājumus mēs risinātu, mums tomēr nepieciešama tā finansiālā piešķirta, ko mums iedod Eiropa. Es tieši gribēju teikt, jo man liekas, ka tādam rīdziniekam, pat pieņemsim par to rīdzinieku, kurš vispār domā tādās kategorijās, kurš nav tikai savas ikdienas virpuļa ieskauts, viņu varbūt pat liekas, ka tad jau pašvaldība, tad jau tur tas atbalsts kaut kur Eiropā virpuļoja, un tad jau pašvaldība ir vienkārši to panākusi. Es nezinu, vai tas vidējais cilvēks spēj vispār sasiet, ka tās lietas ir sasaistītas, un tas, man liekas, ir svarīgi, ka mēs saprotam, ka tur ir arī saistība ar to, ko tu izdari šodien, ko tu seji pēc tam, ka tur ir tāda saistība ar tiem pasākumiem, kas var tāpēc notikt, ka tu ar savu balsi vai ar savu atbalstīto cilvēku to veicini. Man ir tāds priekšstats, ka pirmkārt Eiropas parlaments jau tas, ko mēs tagad ievēlēsim, visas tas rezultāti jau nāks nākamā 7 gadu budžetā, faktiski, kas ir
20. gadu beigas, 30. gadu, izņemot varbūt pašas beigas. Un tas, kad Eiropa atbalsta, teiksim, kaut kādas elektrobusus, tad šobrīd ir Rīgā kādi, manuprāt, 20, es nezinu, kaut kādi desmitos, un to jau nejūt. Bet tas efekts jau ir par to, ka, tagad Eiropas līmenī tas tiek atbalstīts, autobusu ražotāji saka, tur Eiropas līmenī tas diezgan daudz autobusus mēs varam saražot, tur ir vērts izstrādāt jaunu modeli. Un beigās tas viss, kad tas attīstās, beigās tas finansējums dod to, ka kaut kad 30. gados vai 40. gados pēkšņi būs tā lielā nomaiņa, ka pēkšņi viss sabiedriskais transports ir elektrisks un nav tur tie dīzeļi rūcošie, un tad tā ir izmaiņa, ko var just. Un tas pats arī pēc tam izfiltrējās uz smagajām mašīnām. Un beigās viss tas 5 gadus ātrāk vienkārši notika, nekā ja tur nebūtu tas atbalsts. Un šobrīd mums liekas, kāda atšķirība, vai mums būs no 35. gada vai no 40. gada. Bet tad 5 gados, kad tu jau tur esi, tad tā būs atšķirība. Un tāpat kā šodienas atšķirība nosaka tie deputāti, kas tika ievēlēti vēl 0. gados, ticamāk, vai pirms 10 gadiem. Noteikti varētu papildināt to, ja mēs tādu neuzliekam sev kaut kādu griezni, tas 40. gads vai 50. vai 50, 30. laikam tie divi vispopulārākie skaļi, kas mums, man liekas, visos projektos patīk viņus likt. Mēs gribam tomēr, cilvēkam tas kaut kāds dabā mērķis, uzstādīt to mērķi tomēr ir. Un man liekas, ka ja mēs varam vienoties par to vienu gadu, ka mēs visi kopā varam kaut ko panākt, tas vismaz pierauj tos, kuri negrib darīt kaut ko. Jo, tā kā mums iepriekšējā diskusijā sanāca arī ieskicēt 50. gads vai 30. gads par tiem pašiem atkritumiem kaut vai, viņus nāksies kaut kur likt. Un tad Latvijai nākās domā par to, kādā virzienā viņi grasās to darīt, vai dedzināt, vai tur, labākajā gadījumā šķirot, kas būtu pēc jaunās zaļās politikas, bet tie mērķi kaut kā jau jāsasniedz, un tad, ja viņus nesasniedz, ir tas burkāns patagas princips, ka, ja neizpild, tad tomēr kaut kādas sankcijas ir, un tad tas mērķis ir tā kā mērauga. Man ir vispār tāds priekšstats, ka teiksim, tādā pavisam lokālā līmenī, ja mēs dzīvot tādās mazās valstīs, es domāju, mēs tagad šķirosim un viņi nešķiros, un beigās vēl visi tie biznesi saka, mums ir dārgāk, un viņiem nav. Un tas viss norakt. Un tad tas vienīgais ceļš ir, ka viss tā kā Eiropas līmenī tur novienojās un saka, labi, nākamā gada nebūs, jums būs iespējas, un aiznākamā arī nebūs. Un tad, labi, pēc 5 gadiem, tad gan. Labi, pēc 5 gadiem likās, gan jau. Un tad, kad pienāk, un tad mēs esam visu tā apņēmušies, tagad ir jādara, bet bez šī piespiedu mehānisma ļoti daudz lietas nenotika, kas tagad liekas daudziem forši. Būtu augtu atkritumu kalni un būtu piesārņot gruntsūdeņi. Respektīvi, tad Eiropas līmenī tiek panākts kaut kas tāds, ko mēs lokālā līmenī visticamāk nekad nepieņemam. Par vidas prasībām, vai mēs gribam iet tādā milzīgā cīņā ar kaut kādu meža industriju, kas Latvijā ir ļoti spēcīga. Nē, negribam. Un, tas vienkārši viņi mūs noēdīs. Es kopumā redzu to, ka tās iniciatīvas pārsvarā, kas nāk no Eiropas, ir labas un vērtīgas. Cita lieta, vai mūsējā to spēja izmantot. Un, pieņemsim, ļoti daudz taču ir tāda projekta, kur Eiropa arī negrib iesīkstēt. Viņi saka, mums būs konkurss, lai labākie paņem. Un, Daniel, tu labāk pārzini to Eiropas sistēmu. Kā tev šķiet, cik labi Latvijas iestādes vai pašvaldības performē, kad runa ir par Eiropas dažādu finanšu instrumentu izmantošanu, teiksim, pilsētas uzlabošanu, ir tāds New Bauhaus, visādi konkursi un vēl viskaut kā. Mums sanāca, man fantastiski, mēs pirms sarunas arī nedaudz parunājām, kā būtu, ja būtu, un tad tā bieži vien tā sasaist par to, ka kas tāds tas finansējums un kāpēc vispār man iedu balsot.
Bet es nezinu, kāpēc, bet man uzreiz tāda vienmēr asociācija par to brīnišķīgo balto plāksnīti ar Eiropas un Latvijas karodziņu pie dabas zinātņu kabineta. Un tur tā Eiropa patiesībā arī bieži vien parādās. Un tad tās finanses, kas ir ieguldītas tikai viena kohēzijas fondā, no tiem 18 miljārdiem, ko es minēju, 10,5 miljārdi ir aizgājuši kohēzijas dažādos projektos. Bet atbildot uz tavu jautājumu, to, ko es esmu dzirdējis, studējot ainavu arhitektūru un darbojoties ar dažādiem nozares cilvēkiem, kas ir tā teikt, iekšā tajā visā vidē un tā teikt, strādā ar projektiem. Es zinu, ka Rīga bieži vien palaiž lielus projektus vienkārši garām tikai tāpēc, ka mums nav augstas gatavības projektu sagatavot. Jo nav noslēpums Eiropas Savienībai arī šie termiņi, varbūt tās viņi nav gari un neviens tur negaida, kamēr mēs īstenosim kādus iecerus un izdomāsim, ko mēs būvēsim un kā mēs būvēsim. Viņiem vajag gatavu projektu un viņi gatavi dot naudu, bet kamēr mēs izdomājam, ko mums vajag un kā mums vajag, un ka mēs vēl izdomājam uztaisīt projektu, paiet šausmīgi garš laika periods un mēs vienkārši nokavējam to, kad ir iespēja izmantot. Man tagad ir tāds priekš. Es zinu, ka Rīgā tas tieši tāpat notiek. Deputāti gada beigās, mums vēl nauda bišķiņa. Jā. Jums ir vēl kaut kāds projekts, ko baigi fiksu uztaisīt. Tā kā mēneši kaut ko atrod. Tad valsts līmenī tas termiņš ir 2 mēneši, bet tad acīm redzot, Eiropas līmenī tas ir 3 mēneši. Ja? Bet tāpat ir jābūt gatavam diezgan augstā līmenī, lai tu varētu norēģēt. Ja tev nav, tad mēs iedosim tiem, kas var. Un te ir tas stāsts, man liekas, ka tur ir arī tā sāls tajā, ka, piemēram, Baltijas valstu, ja tā kontekstā salīdzina Rīga, Tallina, Viļņa. Un ko dara Viļņa? Viļņa sagatavo augstu gatavības projektu, un viņus tur atvilknē, ja pēkšņi parādās nauda. Un tad, kad parādās nauda, tad Viļņas pašvaldība saka, hei, bet mums ir ko izvilkt ārā, un mēs varam likt galdā, kaut vai rītā. Jā, tur varbūt tās vajag kaut ko piefiksēt, pieskaņot, bet kā tas ir, un kāds tam cēlonis, kāpēc mums nav šāda augsta gatavības projekta? Vai tie cilvēku resursi, kas nav spējīgi sagatavot, vai tā ir politiskā griba, kas varbūt tās kaut kāda iemesla pēc? Grūti to ir pateikt. Es jau domāju, ka mums nākamgad būs pašvaldību vēlēšanas. Mēs par to parunāsim. Es domāju, ka te atkal ir stāsts par to, ja jūs ievēlat tāds deputāts, kas tur neiet pie tā departamenta, saka, kas jums tur ir ar to projektu rakstīšanu? Jums pietrūkst kapacitātes? Davai nāciet, argumentējiet, mēs jums iedosim naudu, jo mums tā labs kvalitatīvs. Es esmu dzirdējis šādu sarunu pirms pāris gadiem, ka attīstības departamentam nav kvalitatīvu cilvēku, kas māca labi uzrakstīt projektu, argumentēt, kāpēc šis ir labs. Un, ja tas nav vēl atrisināts, come on, tas nav labi. Es varbūt arī skatos pārlieku optimistiski, bet man liekas, ka šeit ir arī iespēja mums, kā aktīvai iedzīvotāji daļai, arī turēt to presingu. Ja mēs turpinām sisties, ka, lai arī dažreiz pret sienu, tad tas var dažreiz tapt kaut kādas ieceres, kuras vienkārši tāpat arī kādā brīdī var sagaidīt to brīdi, kad viņas var izšaut. Ja tu vienkārši samierinies ar to, ka tam mums šobrīd nav naudas, un tas arī šobrīd varbūt nav prioritāte vai kas, tad tā iecer varbūt arī tad, kad tomēr tās iespējas parādīsies, varbūt nemaz nebūs gatava realizēties. Jā, starp citu šajā sakarā es varu piebilst, ka Rīgas apkaimē alianses viens no galvenajiem mērķiem, ko viņi šobrīd cenšas sasniegt, ir panākt, ka Rīgā ir tāda aktīva sabiedrības vadīta kopienu centri. Un šobrīd ir darba grupa ir pabeigusi ziņojumu, un mēs gaidām, ka būs beidzot saistošie noteikumi un pilotprojekts. Un kas ir interesanti, ka tur tās ieliktās tās idejas ļoti sasaistās ar to Eiropas New Bauhaus, kur saka, jums nevajag tikai atnākt no augšas un pateikt, dariet tā vai šitā, bet jums vajag iesaistīt cilvēkus, lai viņi jums pasaka, mēs gribam to, mēs arī gribam palīdzēt tur to darīt. Un beigās tad tagad sanāk tā, ka kur ir aktīvisti lejā, kur ir Eiropas parlaments tur, kur saka, mums saskan. Un tad pa vidu ir tāds slānis, kas ir vietējā kaut kāda vara vai valsts, kur saka, oi, bet tas vajag grūti. Ja. Mums tie bedres jālāpē. Jā, mums ir citas prioritātes, ja mēs nezinām īsti, kā ar to tikt galā. Bet tur ir tāda kultūras maiņa, jo, atcerieties, vēl iepriekšējā domēna bija tā, ka mums ir 2 cilvēki, kas visi nolēma tur Ušakovs un Amerikas. Ja? Tā kā viņi jums pateiks, ja viņi pateiks jā, un kā, tad viss notiks. Ja?
Tagad jau ir tas decentralizētāk, bet es domāju, ka kultūras maiņa tas ir kā minimums 10 gadi. Un es ceru, ka nākamā Rīgas doma un kaut kādas, es nezinu, pavaldības neizteikšos, būs arī pietiekami atvērta pārmaiņām un tam, ka jums vajag nevis tā kā izlemt un tad paziņot cilvēkiem, bet nāciet, mēs gribam dzirdēt, kas jums tieši ir svarīgi. Mēs ieliksim kaut ko no sevis, kas mums liekas svarīgi, bet atrodam to esenci. Jā, bet es te varētu būt tādu iedot arī pretargumentu. Patiesībā sakot, tas tā labā puse. Nemaz jau nav tā, ka tā Rīga arī tik briesmīga un negrib darīt. Jā, es pilnīgi saprotu, un tas ir patiesībā labi ir kritika, jo viņi tikai ļauj tā teikt audzēt tos muskuļus. Bet, piemēram, Rīga arī līdz 2050. gadam kopā ar Liepāju ir pievienojušās tām Eiropas valstīm un lielajiem līgumam, kas arī sasaistīts īstenībā zaļo kursu ļoti ciešā mērā un parlamentu iniciatīvām dažādām klimata jomā. Viņas grib sasniegt klimata neutralitāti līdz 50. gadam, kad Rīga un Liepāja būs pirmās klimata neutrālās pilsētas Latvijā. Kā tas izdosies? Smags pūtiens, bet tas ir arī tāds diezgan cieši sasaistīts ar to. Daniel, es personīgi domāju, ka šī ir iespējams labākā Rīgas doma, kāda ir bijusi, bet vienkārši tā bāzīte ļoti zem. Ja? Un, mēs gribam vairāk. Un tieši mājokļu renovācija, ko daudz arī uztver kā siltināšana, caur kuriem Eiropa tieši daudz ko finansē, ir, manuprāt, ļoti, ļoti aktuāls jautājums Rīgai, jo es redzu to, ka padomju laika dzīvojamās mājas, kurā dzīvo 2/3 rīdznieku, no kurām šobrīd renovēts ir apmēram 1% atjaunots. Tas ir vienkārši tas nozīmē izremontēts. Un iedzīvotāji ir ļoti kūtri, un Rīgas doma ir ļoti kūtri. Faktiski, ja paskatās uz to finansējumu, tad Eiropas Savienība šobrīd ir lielākais fans. Ja? Viņi dod to naudu tam, lai to varētu visu darīt. Bet, ja tas netiks izdarīts, tad tās mājas aizies, viņas tagad turās, viņas vēl brauc, ja? Bet tad, kad viņas sāk slūst, tur aiziet tāda lejupējoša spirāli. Un, ja to ielaiž, tad ir divi varianti. Vai mums ir daudz graustu, un mums ir daudz nelaimīgi dzīvokļu īpašnieki, kas ir nolaiduši savas mājas un tagad ir neapmierināti ar visu un negrib savā vainu atzīt. Vai arī viņi visi maksā riktīgi daudz vairāk nekā būtu varējuši maksāt, ja plānveidīgi remontē. Un kā lai saka, glābi ir, kur mums tur vajag atjaunot ūdens padevu dzīvokli vai saremontēt jumtu. Un es šajā sakarā es gribu redzēt, ka Rīga sasniedz to klimata neutralitāti, bet tieši apkuri ir tā kā visgrūtākā atrisināmā lieta šeit, jo tu nevari apsildīt ar siltumsūkni daudz dzīvokļu māju. Vai jums ir kādas idejas par to, kā Rīga varētu tur nonākt līdz tai klimata neutralitātei? Man liekas, mums ir ļoti sāpīga tā izpratne par to. Mēs bieži, pat man liekas, sabiedrībā cilvēki, pat tādās fundamentālās lietās cilvēki domā, malka ir lēti, elektrība dārgi. Bet mēs, man liekas, tik fundamentāli neskatāmies uz to, ka tā vislabākā enerģija ir, kuru tu nepatērē. Ilgtspējīgi. Cik svarīgi ir vienkārši apturēt to patēriņu milzīgo pieprasījumu. Un tas kā mums, diemžēl, Rīgā iet, tas ir apkaunojoši. Un kā to darīt, man īsti nav pat atbildes. Jo mums ļoti maz varbūt tāda veiksmes stāsta. Ko var redzēt citās pašvaldībās, ir kā nosiltinās viena māja un aiziet rindiņā. Ja? Es piedalījos arī mājokļu pamatnostāļu rakstīšanā tieši par šo tēmu. Tad Rīgā vispār tas arī ir Patversmes iela. Viena māja nosiltinājās, tur jau ir katra otrā tur tā vienā posmā. Un, respektīvi, tas ir saistīts ar to, ka cilvēki ļoti maz uzticās šeit valdībai, bet tad viņi aiziet. Jums šitā, nav tik dārgi, mums tas interesē. Jā. Un citas pašvaldības to sāk agrāk, viņas to sāk intensīvāk. Un tad cilvēki paši pavilkās. Un lūdzu, un tā atšķirība starp, ja nemaldos, Valmieru vai Limbaži, un procentāli, cik mājas ir nosiltināts Rīgā? 1/20.
20 reizes vairāk, ja skatās uz vienu iedzīvotāju. Un Rīga ir ļoti iepalikusi. Tagad ir grandiozi plāni, bet es neredzu, kā viņi to grasās izdarīt. Es redzu, ka Eiropas Savienības finansējums būs apmēram tāds pats. Lūk, vēlētāji jūs balsosiet, kā lai saka, šīs idejas fans būs lielāks, un Rīgai būs drusciņ lielāks izredzes sakārtot savus mājokļus. Bet tur bez Rīgas finansējuma un iedzīvotāju tādas aktīvas iesaistes ir ļoti, ļoti grūti. Tāpat varbūt es iestarpinot patiesībā vēl to lomu, tā izvēle 8. jūnijā patiesībā. Dati, kā teikt, pasaka daudz, un 60% tās būvniecības, publiskās būvniecības, kas šobrīd ir gan Rīgā, gan jebkurā vietā Latvijā, no tiem 18 miljārdiem ir Eiropas fondu būvniecība. Respektīvi, tā Eiropas fondi finansē 60% no publiskās būvniecības. Respektīvi, ja valsts vai pašvaldību izdevumiem mēs gribam kaut ko jaunu uztaisīt, tad tā ir lielāka iespēja, ka tur lielākā daļa ir Eiropas nauda. Tieši tā. Te bija vietā kolēģi, tas kauninājums varbūt tās Rīgai līdz šim, ka mums iedod šos 60%, bet mēs viņus nemākam paņemt. Mēs izliekamies, ka man taču nevajag. Tieši energoefektivitātes programmas labākais piemērs, jo Rīgā jau ir apmēram pusi no visām daudzdzīvokļu mājām, bet tā programma ir apmēram 5% Rīgā un 95% ir ārpus Rīgas, kur ir citas pašvaldības ir bijušas proaktīvākas, viņas ir labāk mācējušas iedzīvotājiem izskaidrot, cik tas ir svarīgi. Mums vajag. Bet par tiem labajiem piemēriem patiesībā sakot, kolēģi rīkoja tādu fantastisku konferenci pagājušā gada rudenī Madrīga, un tieši aspekts bija mikrorajons. Mad City Rīga, jā. Un tēma šogad bija mikrorajons, un tad, kolēģi Liepājā ir, tā teikt, stāstot tikai labos prakses piemērus citiem, ir tas grūdienis nepieciešamais. Jo, kā tu teici, aizēj pie citu kaimiņu, paskaties, viņam tur rēķins mazāks, un tu viņam tikai pastāsti to fizisko ieguvumu, teiksim tā. Tas... Es varu personīgi, es pats taisu savu, es esmu daudzdzīvokļu mājas biedrības vadītājs, tieši taisim renovācijas, jo tur iet uz beigām, un jau klāt nāk no kaimiņu mājām, varēs nokonsultēt mūs arī. Jā, tieši tā. Tie rīki patiesībā, finansiālajie rīki jau ir ļoti plaši, jo šobrīd vismaz Eiropas Savienības līmenī tas zaļais kurs un, teiksim, tā finanses, energoefektivitātes un klimata dažāda jautājumu risināšanai ir ļoti plaši pieejams. Instrumenti ir daudz, altums, un tas varētu saukt. Labi, bet beigās jau tur ir divas sastāvdaļas. Viena lieta ir, ka ir pašiem iedzīvotājiem jāgrib. Viņam jāsajūtās kā īpašniekiem. Un man liekas, ka tā ir arī tā lielā lieta, ka Latvijā daudz gribētu, teiksim, sēdēt tādā pozīcijā, bet jūs tomēr esat tik slikti tā valsts pārvalde, un es gribu būt tas upurs, un kad upuru loma ir teikt, bet tu esi man parādā, tu esi man tik slikti izturējies, un mēs tagad gaidu, kad būs. Ja? Un arī to cilvēku atbildības robežas bieži vien beidzās pie tās savas mājas vai žoga robežām. Un tad grūti to uztvert, ka tas, tu par to rezultātu, par kopējo esi arī daļai atbildīgs. Ja? Tas arī mainās, un es to redzu tieši šeit. Es esmu redzējis 2 daudzdzīvokļu mājas tādā šķērsgriezumā, ar visiem iedzīvotājiem parunājis. Jo ir jaunāki cilvēki kopumā, viņi domā plašāk tikai viņi, un ir vecāki, viņi tā pasaule ir mazāka. Viņi domā, man ir svarīgi, lai manā dzīvoklī viss kārtībā. Tad jau nākamais līmenis kāpiņu telpa, vēl nākamais līmenis, un tas piebraucamais ceļš pie mājas. Tad ir vēl plašāks, kas ir notiek rajonā, kvartālā, vai tur ir normāli viss infrastruktūra. Un tas ir tas ceļš, es ceru, uz kurien ies. Un pašā augšā tur ir tas Eiropas parlaments, kas arī, kā lai saka, ietekmē šīs lietas, un ieskaitot arī šo zaļināšanu visādi. Varbūt arī Daniela varētu pastāstīt kaut ko par šo vairāk. Bet es vēl gribēju vērties par to labajiem prakses piemēriem, ko tu arī minēji. Pieminēt, ka te ir pārmetums varbūt esošajiem mūsu parlamentāriešiem un arī varbūt nākotnes, tā teikt,
parlamentāriešiem, tā teikt, viena lieta, ko turēt aiz auss, stāstīt par labās prakses piemēriem. Ja jūs esat izcīnījuši to naudu Latvijai, tad stāstiet, kā tad viņi šeit dzīvo, teiksim tā. Jo tā tantīte, kas viņi iznāk ārā un aiziet uz pārciņu, kurš ir sakārtots par Eiropas naudu, viņi nekad neuzzinās to, ja viņai man nepateiks, ka tas ir par to Eiropas naudu sakārtots. Un tad viņai arī tā izpratne nekad neradīsies par to, ka tas ir Eiropas naudas projekts un kaut ko Eiropa viņai dod. Ko es gribēju ar to teikt, vienkārši mums vajadzētu vairāk mācīt un tā teikt, stāstīt un runāt par šiem labajiem prakses piemēriem, jo tas čīkstēšanas sindroms mums ir kaut kā ļoti īpaši arī par parlamentu, jo kā parlaments, viņš uzliek mums tagad noteikumus zaļais kurss un viss pārējais, un tagad es nevarēšu malkas apkurt. Bet tu jau neiedziļinies, par ko tur tas kopējais ilgtspējas stāsts, par ko ir vispār tā ņemšanās visu kopējā. Man gan jāsaka, ka esmu redzējis tos Rīgas domas jaunos noteikumus. Tur bija liela ņemšanās, ka nevarēs malkas apkurt. Beigās jau tā malkas apkurt paliek ļoti, ļoti daudz kur. Un ir tikai tāda vieta, kur ir tev arī alternatīva. Un tev nebūs arī jāatlaiž doma kaimiņam sejā. Kas, starp citu, man personīgi liekas pat tāds svarīgāks aspekts. Jo, malkas dūmi ir sevišķi slapjas. Malkas dūmi ir riktīgi kancerogēni. Bet atgriežoties pie tev jautājumu par to zaļināšanu, Rīga virzās uz to, ka mēs, kā jau sākumā minējām, mēs gribam tomēr klusākā, mierīgākā, sakoptākā pilsētā dzīvot. Un mēs redzam, ka, lai kaut ko atkal varētu paveikt lielāku, ir nepieciešama tomēr tā piešprice. Labs piemērs šobrīd ir šis Rail Baltica, kas tiek īstenots. Kā viņš tiek īstenots, varbūt tās ne šoreiz, bet... Tas tā kā reiz, manuprāt, nav labs piemērs. Tas varbūt tās nav labākais piemērs. Ideja ir laba, manuprāt. Bet ko viņš izdara vēl viena laba lieta, ko man ārkārtīgi liels prieks par pilsētu attīstības departamentu šeit, te varētu viņiem iedot lielu žetonu. Viņi ir izdomājuši, ka Rail Baltica var būt arī pilsētas infrastruktūras virzītājs spēks. Respektīvi, mēs būvējam pamattrasi, bet mēs attīstam blakus esošās teritorijas, kas atrodas pie trases un ģenerāla Radziņa krastmala. Es viņu varētu šobrīd saukt par labo piemēru tam, kādai vajadzētu uz to virzienu vismaz virzīties pilsētvidē. Es tev piekrītu, es gan nedomāju, ceļu eksperti varētu man piekrist. Tas ir ģeniāls gājiens. Nē, noteikti, man personīgi tas liekas tā, ka tas ir ok. Es arī zinu, ka Ušakova laikās bija tā, ka mēs vispār neinteresējamies par šo. Tur bija grūtība vispār dabūt Rail Baltica trases tiem projektētājiem. Okay, mēs gribam iedodēt tehniskos noteikumus, kas mums jāievēro. Kas ir programma minimums, ar to jau bija grūtība. Un tad tikai ap 20. gadu pēkšņi patiesībā tur būs milzīgas izmaiņas pilsētvidē. Un tad ir vai nu mēs izmantojam šo, neteiksim, defektu par efektu pārvēršam, bet izmantojam šo, un tad būs vairāk visādi tieši ķērsojumi potenciāli. Bet es ceru, ka tas Rail Baltica trases Rīgā būs, un tas, starp citu, atkal vēlētājiem ir jāievēl pietiekami aktīvi deputāti, kas var nokomunicēt. Cīnīties par to. Mēs taisam Rail Baltica, savienos Baltijas valsts, un tur ir lielākā Baltijas aglomerācija. Viņi arī vajag pieslēgt. Es man liekas, kāpēc vispār šis jautājums ir? Kāpēc mums par to ir jārunā? Tas daudz neatpaliek no tā, vai uztaisim sliedes, un varbūt arī vilcienu palaidīs. Tas, kad minēja par to, kā Rīga pamodās ar to trases integrāciju sevi un to visu situāciju, manuprāt, tur daļai loma bija arī cilvēkiem, kas dzīvo tajās vietās, kur tā trase arī krīt virsū un ietekmēs viņa dzīvi un dzīves vēl tālākai Rīgai. Man liekas, tas ir jāņem vērā, ka tas jau tagad pieņemot, ka tā trase aizies kā vajag un viss būs labi, bet tas ir jāņem vērā, manuprāt, arī citos kādas vai tie mikromobilitātes rīki vai kaut kādas transporta, arī elektrifikācija, kad tie paši cilvēki var kaut kā to kursu arī ietekmēt arī lokālākā līmenī, veidojot kaut kādu pieprasījumu, ka mums ir vajadzīgs kaut kādos punktos, vai tie ir mobilitātes mezgli, vai tas ir kas cits, ka tas nav tikai kaut kas, ko tu sēdi un sagaidi, ka tev radīsies, bet ka tu aktīvi kaut kā to rādi, ka tev tas ir vajadzīgs.
Bet tā lielā aina ir tāda. Eiropas parlaments saka, mums vajag zaļo kursu, mums vajag samazināt CO2 izmešus uz tik bioloģisko daudzveidību. Tas ir ļoti liels rāms. Tad ir atnāk Latvijas valdība, saka, ok, mēs tad darīsim, mums ir tik un tik daudz naudas un vēl tur kaut kādu projektu konkursu. Mēs tur dalīsim, tur jau iedod tādu mazāku rāmu. Tad pašvaldība saka, ok, mēs šitam te piesakamies. Un tad ir pavisam mazais, kur vietēji iedzīvotāji saka, tā, bet es negribu, ka man ir skūteru novietni šeit, bet mums vajag tur, tas ir daudz loģiskāk. Bet ir kaut kāda tādas lietas, kas ir noteikts jau tādā. Viņš nevar vairs teikt, es esmu pret kaut kādu elektrotransportu. Tur viss tas ir tā lielā lieta, kas ir noteikti. Bet viņa ir jāsaglabā un jāspēj izmantot arī, kā mums kā apkaimju aktīvistiem, tieši tās mazās iespējas ietekmēt to Rīgas domu un varbūt arī pacīnīties tur valdības līmenī. Un līdzīgi tajā kaskādē, ko tu ieskicēji, jā, tur ir Eiropa, valdība, pašvaldība, un tad nonāk līdz pašvaldībai, un tad viņi skatās, jā, īstenībā Jaunciems, Bukulti, Trīsciems jau sen jau runā par veloceliņu apkārt Ķīšezeram. Nu, tā kā tur ir tā sazoba iespējama, un ja mēs, teiksim, runāsim un aktualizēsim, tas eventuāli kaut kad satiksies. Jā, ļoti labs piemērs. Šī ir tāda lieta, par ko es arī fanoju. Es pilnībā piekrītu, tieši, ja tur nav Eiropas nauda, tur Rīgas pilsēta, mums tik daudz. Šitin varētu, ok, jā, mēs varam padomāt par šo. Un tas ir tā kā 4 apkaimēm tāds diezgan svarīgs projekts. Un, kad ieskatās, tad gandrīz katra apkaime var atrast kaut ko. Piemēram, Kundziņas, vēl maz apkaimīt. Mums pa Eiropas naudu tiek priekš ostas vajadzībām tiek būvēts tilts, bet mums ir tagad vienīga izbraukšana pār dzelzceļiem, kurš, kad lēnām brauc vilciens, ir kāds 5-10 minūtes ciet. Mums speciāli ir iespēja, ka mums ir iespēja izbraukt pāri 2 līmeņu pārvads, teiksim, priekš operatīvā transporta, tās 5-10 minūtes var būt ļoti svarīgas. Tās ir arī tur lielākoties Eiropas naudas, kas, protams, ir domāts tur militāra infrastruktūra, tā skaitā, un lai labāk konteiners varētu pārvadāt, bet mums ir arī atlicis kaut kāds labums. Bet es vēl gribēju noteikti paturpināt par to mobilitātes jautājumu. Te ir, man liekas, arī ļoti svarīgi saprast tās vēlmes sabiedrībai, un tad, man liekas, NVO ir ļoti spēcīga balss. Un te es varētu teikt, varbūt tās nākamajā sasaukumā, attiecīgi, kad mēs ievēlēsim mūsu 9 deputātus, NVO arī būtu tam message nodevējam šim parlamenta deputātam un arī viņu turēt uz vakts, tā teikt, lai ne tikai nacionālajā līmenī un pašvaldības līmenī šie lēmumi tiek uzklausīti un tā teikt, sabiedrības viedoklis tiek nodots, bet mēģināt arī sataustīt tur tālāk tajā Briselē, teiksim tā. Jo es domāju, kā bieži vien nemaz ievēlētie deputāti nevar būt visi jomu speciālisti, kā mēs to zinām. Katram viņam noteikti ir sava specifika, par ko viņi cīnās, bet sabiedrības viedokļu uzklausīšana un nodošana, tas būtu varbūt tas labs jauns veids, kā komunicēt. Kaut kāda varbūt jau veiksmes stāsti, kur ir bijusi kaut kāda aktīva biedrība, kas ir caur kādu no Eiropas parlamenta deputātiem ienesus, vai, kā lai saka, vismaz viņi motivējas tur iesaistīties kaut kādu jautājumu risināšanā. Es potenciāli redzu, tā teikt, noteikti negribu izcelt nevienu šajā reizē, vismaz tā teikt, kādu līderi, bet es redzu potenciāli līderus, kas ir gatavi runāt ar NVO tā skaitā un ar sabiedrību, bet šis priekšvēlēšana laiks, es gribu uzteikt noteikti gan jūs, gan tā teikt, arī citus NVO, kas savā, tā teikt, apkaimē runā par Eiropas parlamenta tēmu un aicina politiķus uz diskusijām, jo tam ir liels svars, lai ne tikai tā teikt, globāli parlamenta birojas tikai aicinātu uz vēlēšanām, bet arī NVO sektors aicinātu noteikti balsot un skaidrot, kāpēc ir svarīgi balsot. Kā Rīgas apkaimē alianses, kā mēs esam aktīvisti, ja mēs gribam kaut ko izmainīt, mums vispār neinteresē, tur nevar neko ietekmēt. Tad nav jēga mums skatāmies, kur mēs varam kaut ko ietekmēt. Tur vēlēšanas ir tā kā vislielākā runga, jo tas, ko es redzu, teiksim, Rīgas līmenī, piemēram, tur deputātiem miljards eiro budžets tikai uz Rīgu, viņi var saistošos noteikumus izdot, viņi var iecelt amatpersonas, apstiprināt kā minimums. Un uz tā fona mēs tur varam tikai drusciņu to kursu piekoriģēt.
tad, kad mēs aizējām reizes 4 gados uz vēlēšanām, tad tas ir tas vislielākais spēks. Pēc tam mēs tur tikai, kā lai saka, tas ir tā mikro līmenī varam kaut ko ietekmēt. Eiropas parlamentā tieši tas pats. Tad mazliet piebildīt, Eiropas parlamentam mēs pat iedodam 1 gadu ilgāk strādāt. Mēs viņus iebalsojam uz 5, un tad par 20% lielāka ja tieši tā patiesība sakot, jā. Jo tie 5 gadi ir daudz. Man kā vienkārši vēlētājiem tur ir arī ļoti sarežģīti, jo tur ir tās grupas, kurās viņi strādā. Tad, tā kā varbūt tu vari tā romantiski domāt par saviem kaut kādiem plāniem. Tu saproti, ka tur cilvēks strādā pie nezinu, lai būtu vienādi lādētāji visiem telefoniem. Tas arī ir labi, bet jā, tur dažreiz sarežģīti. Bet tā ir lieta, par kuru, teiksim, skatītāji, jums ir jāinvestē laiks, lai izdarītu pareizas izvēles. Jūs nevarat vienkārši tā. Mēs jums to pateiksim. Nē, mēs jums neteiksim. Mēs tā kā uzskatām, ka jūs esat tik vērtīgi, ka jūs paši varat izdomāt. Ja? Par ko balsot. Ko balsot. Un tā nav nekāda sīkā lieta. Ja jūs izdarīsiet konsekventi nepareizas izvēles, jūs attapsieties Baltkrievijā. Un tā ir ļoti slikta vieta, kur attapties. Es tādā manā burbulī, kur es dzīvoju, tā uzskatu. Un tāpēc ir jādomā, teiksim, ir kaut vai aizpildīt to LSM partiju šķirotavu. Tas ir programma minimums. Tas neaizņem 2 minūtes. Es palīdzu izdarīt to izvēli, jo man ārkārtīgi priecēja. Īstenībā man liekas ļoti spēcīgi vispār šobrīd Eiropas parlamenta kontekstā. Mēs ne tikai Latviju balsos, bet balsos visas 27 valsts. Un šī kampaņa neatdod savu balsi citam, jo skaidrs, ka tos 9 deputātus ievēlēs jebkurā gadījumā, neatkarīgi no tā, cik aizies. Kaut vai aiziesim mēs tikai trietā. Bet jautājums tāds, cik liels svars ir mūsu balsī. Šajā gadījumā mēs zinām daudz praksē piemērus par to, ka dažkārt partijām pietrūkst balsts, lai viņas varētu tikt iekšā. Dažkārt pietrūkst, lai varētu tikt nevis 1, bet 2 kandidāti. Tāpēc noteikti ejiet un izdariet savu izvēli. Jo tieši tā, ja jūs neaiziesiet, izdarīs citu izvēli jūsu vietā. Un iespējams tāda izvēle, kas neatbildīs jūsu vērtībām. Jā, pagājušajās Saeimas vēlēšanās, manuprāt, attīstībai pietrūka kaut kāda 10 balss. Ļoti maz. Un viņi būtu tikuši uzreiz, būtu citādāks sadalījums, citādāka valdība būtu pilnīgi noteikti. Un tas ir pilnīgi tas pats arī ar parlamentu patiesībā, Eiropas parlamentu, jo mēs noteikti zinām, ka mēs noteikti gribam tikai tos pārstāvjus, kas pārstāv Latvijas intereses. Un, te ir svarīgi, lai mēs visi tomēr aizējam uz vēlēšanām un parādām, cik patiesībā mūsu Latvijas intereses mums ir svarīgas. Jā, un arī ir Ukrainas jautājums un par to Eiropas aizsardzību. Un es vēl iedomājos, ka Eiropas parlaments ir šobrīd uzņēmies, manuprāt, tādu līderu lomu, ka viņš saka, jā, Eiropai pašai vajag vairāk darīt. Un, ja teiksim, nonāk līdz tam, ka Eiropa tādā tiešām konsolidējas un saka, jā, mēs esam gatavi krietni vairāk darīt aizsardzībai, tad šeit, tieši Baltijas valstīs, tas varētu būt vislabāk jūtams. Un tas varētu arī nozīmēt kaut ko līdzīgu, kā, pieņemsim, Vācijā ir ASV armijas bāze, kur reāli tur vesela liela pilsēta, tāda Jelgavas lieluma pilsēta, tas ir tā kā milzīgs ienākuma avots, jo tur ir 30,000 ASV karavīri, kuriem ir ļoti liela maksātspēja. Un tādā ziņā, ka tas ir pat kaut kādā ziņā arī ekonomisks jautājums. Kaut, protams, galvenais tur ir drošība. Un, ja teiksim tā, pasaules investoriem ir sajūta, ka Eiropa mums parūpēsies Baltijas valsts drošībā, tas es negribu, kā lai saka, spekulēt, bet es domāju, ka tas ilgtermiņā atstāja ļoti lielu iespēju uz mūsu labklājību, jo šeit ir 2 reizes vairāk ārvalstu investīcijas, tad ir tas cipars, ko jūs saņemat algā, ir vairāk kā 10% lielāks. Ja? Jo caur tām tieši jau rodās tā pievienotā vērtība. Viņa nerodas no tā, ka mēs vairāk ierēģiņus algojam vai vairāk ielas nosveltējam. Tieši, kad atnāk investori, kas saka, mēs te uztaisīsim kaut ko tādu, kur mēs varam nopelnīt un attiecīgi samaksāt savu daļu valstī. Un vienlaicīgi viņi arī vēl algo visus tos vietējos darbiniekus, ar kuriem reāli aiziet no tā uzņēmuma lielākā daļa jau paliek šeit.
Tas ir tas, kā lai saka, kur arī Eiropas parlaments ietekmē, jo starp citu, tas ir tika uzsvērts vismaz vienā rakstā, ko es lasīju, kad es gatavojos, ka Eiropas parlamentam varētu būt diezgan nopietna loma, lai saka, iedzīvinātu rūpniecību Eiropas Savienībā, jo ASV to tagad dara, un viņi to dara pārsteidzoši labi. Viņiem ir dažu gadu laikā, teiksim, tā nauda, kas ieplūst jaunu rūpniecību būvniecībai, ir trīskāršojušies, jo viņi ir uztaisījuši ļoti veiksmīgu valsts programmu, Ķīna tur buksē, un viņi vienkārši brauc uz tā viļņa, un Eiropai arī vajadzētu to darīt, un šīs parlaments arī lauzīs galvu, kā labāk to izdarīt. Vēl viena lieta, par ko noteikti lauzīs galvu parlamentam nāksies to darīt, ir inovācijas un zinātne. Tas ļoti saistīts. Tas ir ļoti saistīts, jo ja nebūs inovācijas un zinātnes, tad vienkārši arī nebūs ko ražot. Un, to parāda, piemēram, arī dati, ka pirmajā vietā šobrīd inovācijās un zinātnē tomēr ir Japānai. Tad savukārt otrā vieta, ja nemaldos, bija ASV, un tad tikai trešā vieta pēc savu IKP apjomu kopējā ir Eiropas Savienība. Un te ir stāsts par to, vai mēs darbosimies nākotnē kā ilgtspējīga un, teiksim, tā moderna ekonomika, jo kā jau mēs Latvijā esam daudz par to laikam runājuši, ka mums jāmāk ražot dārgus produktus, bet gudri jāmāk ražot šos produktus. Nevis tikai aizvest koku baļķīšus un pārdot par vislētāko cenu. Mēs ražojam mikrofonus, tas ir daudz labāk. Tāpēc noteikti atbalsts, un tas arī noteikti būs prasīts no mūsu deputātiem. Es ceru, ka viņi dzirdēs un būs dzirdīgas ausis par to, ka ir nepieciešams vairāk finansēt inovācijas un zinātni. Jo, piemēram, mums ir ļoti spēcīgi spēlētāji. Šobrīd mums ir pašiem savs Ilīcijas iela, vai varētu tā teikt, VEP jaunais kvartāls. Un noteikti tādu spilgtu vārdu gribētu saukt labo piemēru VFresh, kas ārkārtīgi veiksmīgi apgūst dažādus Eiropas finansējuma grantus, gan mobilitātes, klimatu un vēl es varētu saukt veidā. Un vienkārši ienes šo inovāciju, tā teikt, daudzumu Latvijā un piesaist arī šos investorus. Investori grib zinātni un inovācijas, jo uz kā tad būvēt to ieguldījumu. Un mums atkal tur ir lielākais potenciāls, jo kādam, kurš jau ātri skrien, ir grūti ātrāk sākt skriet, un kādam, kurš jau lēni skrien, tam katrs treniņš pienes ar vien vairāk rezultātu. Un, attiecīgi, mums tā rūpniecības gan vienkārši palielināšana un esošo ražotāju digitalizācija un produktivitātes palielināšana. Mēs tur ļoti klibojam, un ir arī ļoti daudz tie instrumenti, kas ir iespējami saistībā ar to produktivitātes celšanu, digitalizācijas instrumenti ar LIA, kas arī ir Eiropas Savienības programmas. Tas viss mums ļautu ātrāk skriet, ātrāk iegūt un ātrāk vairāk saņemt atpakaļ, lai mēs varētu jau labāk sev to dzīvi taisīt. Man liekas, ka tas svarīgi vēlētājiem paskaidrot, ka nav jau runa par to, ka mēs tagad runājam par rūpnīcām, kur ražos gumijas zābakus. Tas ir noiets etaps, tas jau bija pirms 100 gadiem Provodņiks, vai drusciņi vairāk. Bet runa jau tagad gandrīz viss tā augst pievienotās vērtības nozars ir informācijas tehnoloģijas. Un tas, kādā veidā tas atstāja iespēju uz pilsētu, ir, ka ir cilvēki, kuriem ir 5000 eiro alga, un, ja tas ir veiksmīgs uzņēmums, viņi saka, braucēšu, un te brauc cilvēki ar 5000 eiro algām, un viņi lielāko daļu notērē šeit. Un tas atstāja iespēju uz pilsētu, un pilsēta atkal griba, lai viņi te brauc. Un tās, ko es no tā paša VFresh dzirdu, ka pilsētai ir jābūt tādai foršai, lai cilvēki gribētu braukt, jo viņiem 5000 eiro alga maksā vēl 10 vietās pasaulē, un es skatos, bet kur ir foršāka pilsēta dzīvošanai? Un tas ir tāds vēl viens līmenis, kāpēc Rīgai ir ļoti svarīgi izmantot visus tos Eiropas Savienības instrumentus, Bauhaus konkursos pēc iespējas vinnēt un vēl citos. Un, lai varētu šo pilsētu padarīt tādu, kurš baigi forši. Tā jau ārzemnieki brauc uz Vecerīgu un skatās, viņiem tiešām patīk. Es esmu dzirdējis ļoti daudz atsauksmes. Mums vajag šo paplašināt tā, ka arī vietējie rīdzinieki saka,
Baigi forši. Ja? Un ne tikai vecrīgā, vai centrā. Un arī pašiem vienkārši jālepojas. Jā. Nevajag kaisīt sev pelnus uz galvas. Tas ir atsevišķs stāsts, par kā mēs jau citreiz parunāsim. Man liekas, ka mēs esam tādi, kā lai saka, nogājuši tādu labu apli par to, cik daudz patiesībā arī ir šeit tāda attieksmes jautājums, ka ja mēs jūtamies, mēs esam tie saimnieki, mēs tagad iesim, pateiksim to virzienu. Protams, tas ir tāds mūsu katrs individuāls tāds mazs piliens, bet kopumā tas ietekmēs ļoti daudz. Eiropas parlaments ir ļoti tāda jaudīga iestāde. Viņa apstiprina budžetu, un bez viņa tur nevar, teiksim tā, Eiropas politika nav iespējams kaut kur aizvirzīt kaut kādā pilnīgā grāvī, kur Eiropas parlaments tam nepiekrīt. Tā kā tas ir neticami, bet mums ir liela teikšana pie tam, kas ir interesanti. Mums vienam latvietim ir 8,5 reizes vairāk balsis nekā vācietim, jo ir tas proporcionalitātes princips. Man tas liekas, wow! Tā kā mēs varam iet, tā kā, es nezinu, kā meža saimnieks Lācis, kurš ir galvenais. Ja? Katrs Latvijas vēlētājs Eiropas līmenī ir, kā lai saka, koloss. Bet galvenais ne tikai iet ar tādu augstu pacelt galvu, bet arī izmantot šo te balsi. Jo, viens ir tas, ka mums viņi ir iedota un tik viņi arī spēcīgi patiesībā, bet arī viņi izmantot. Un vēl viens varbūt arguments, kāpēc aiziet tomēr nobalsot. Pavisam vienkārši stāsts par to naudu. 1 eiro, to, ko mēs ieguldam kopējā budžetā, atnes Latvijai atpakaļ 4 eiro vietā. 4? Man liekas, ka 3. Šobrīd pēc jaunākiem 24. gada aprēķiniem jau 4 eiro vietā. Tāpēc, ka Eiropas Savienība vēl aizņēmās, lai iedot mums. Okay. Tā kā 1 eiro 4 vietā nāk nekā. Tā kā tiem, kam patīk naudas lietas, tie balso tāpēc. Bet es, piemēram, balsošu tikai tāpēc, ka man liekas, ka tāpat kā apkaimē biedrībās, kad tu apvienojies, tad tu vari izdarīt vairāk, un tu vari vispār izdarīt tādas lietas, kuras tu pa vienam vispār nevar izdarīt. Tieši tas pats arī notiek Eiropas līmenī. Bet arī apkaimē biedrībās ir grūti saskaņot viedokļus. Eiropas līmenī tas ir vēl grūtāk. Bet tāpēc mums ir jāizsūta spējīgākie cilvēki, lai viņi tomēr to izdara un pēc iespējas vairāk lietām saka, mēs esam visi vienā lapā, daram. Šo mēs varētu arī beigt. Paldies jums! Un paldies jums par ļoti saturīgu diskusiju un balsojiet Eiropas parlamenta vēlēšanās.